Šodien raidījumā izzināsim Tukuma valsts ģimnāzijas vēsturi un viesosimies Jelgavas amatvidusskolā, lai ieskatītos projektu norisē, kas drīzumā veicinās darba vidē balstītas mācības pēc diplomu saņemšanas. Tukums ir īpaša pilsēta īpašā vietā. Kalni un lejas raksturo Tukuma ainavu, bet zināšanas bērnu un jauniešu smeļas Tukuma Raiņa valsts ģimnāzijā. Skolā ar senu vēsturi un izkoptām tradīcijām. 1920. Gads, kad Tukumā skolas tika izvietotas privātajos namos. Un skolas valdes cilvēki izlēma, ka ir nepieciešams pilsētā būvēt jaunu skolu. Un tādējādi 1924. Gadā tika pasūtīts projekts arhitektam Blankenburgam, kurš tolaik Izglītības un zinātnes ministrijā bija arhitekts un veidoja dažādas skolas, un arī mūsu. Un tā 1927. Gadā projekts bija jau gatavs un tika uzsākta skolas būvniecība. Avīzes vēsta, ka 24. Septembrī 1927. Gadā dzejnieks Rainis, kas bija tolaik ministrs, bija izdevis tādu rīkojumu, ka ir jādomā par skolu reformu un ir nepieciešams veidot jaunas izglītības programmas. Nu, gluži kā šobrīd mūsu laikos. Bet jau nākamajā dienā, 25. Septembrī, kas ir svētdien, šeit tika likti pamatakmenis mūsu Tukuma Raiņa valsts ģimnāzijai, kas toreiz bija Tukuma 3. Pamatskola. Jā, toreiz bija tikai 7 klases. Un 1929. Gadā skola bija uzbūvēta. Jau iepriekšējā gada nogalē, decembrī, Raiņa ielu tika vēsti zirga pajogos skolas soli un grāmatas, lai bērni varētu uzsākt mācības jaunajā skolā. Bet 20. Janvārī šeit tika atklāta skola, un tāpēc mēs 20. Janvāri saucam par savu skolas dzimšanas dienu. Un tā šī ir mūsu skola, saukta tautā Raiņi, jo mēs esam pazīstami kā Raiņi. Kaut Raiņa vārdu skolai piešķīra tikai 1954. Gadā, bet būtībā Raiņa vārdu mēs esam saistīti no 1927. Gada, jo izglītības ministrs dzejnieks Rainis lika mūsu skolai pamatakmeni. Mūsu skolai blakus ir ļoti skaista Liepu aleja, un izrādās, ka Liepu aleja ir veidota tikai 30. Gados. 1937. Gadā skolēni paši ar skolotājiem kopā to stādīja. Jau nākošajā gadā Tukuma valsts ģimnāzija sagaidīja savu 95. Gadskārtu. Skola ir mainījusies līdz laikam un piedzīvojis dažādas pārmaiņas. Sākotnēji tika uzbūvēta tikai ēkas centrālā daļa, jūs redzat, ēkas centrālā daļa, un izrādās, ka pēc projekta bija paredzēta tikai 3 stāvi, bet mēs skaitam, ka mums tur vēl ir. Un 36. Gadā attīstoties pilsētāji saprata, ka skola ir par mazu, skola kļuva plašāka, un tika piebūvētas vēl 2 daļas, 2 sānu korpusi, viens un otrs. Skolai ir arī laika gaitā mainījušies nosaukumi, kas veduši skolas dzīvi dažādos līkločos. Sākotnēji šī skola radusies no Tukuma 2., Tukuma 3. Pamatskolas, tad laika gaitā ieguvusi 3. Vidusskolas vārdu un tad arī dzejnieka Raiņa vārdu. Tukuma Raiņa 1. Vidusskola bija visilgākais laiks šīs skolas pastāvēšanas vēsturē, bet laiki mainījās un 2003. Gadā Tukuma pilsētas dome izdomāja, ka ir nepieciešams augstāks mērķis un ir nepieciešams pilsētā un novadā arī ģimnāzija. Tāpēc 2003. Gadā Tukuma Raiņa vidusskola sadalīja 2 izglītības iestādēs – Tukuma Raiņa ģimnāzijā un Tukuma 2. Pamatskolā. Un toreiz bērni līdz 6. Klasei mācījās tagadējā bērndārzā Lotte. Un kādu laiku bērni mācījās citā vidē. Un šeit, jūs redzat, pēc laika notika nākamā skolas pārbūve un tika piebūvēta jaunā ēka, ko mēs šobrīd saucam par Tukuma Raiņa valsts ģimnāzijas jauno ēku. Un šeit mācības uzsāka
Tukuma otrās pamatskolas skolēni. Un 18 gadus šeit divās ēkās, Tukumraiņa ģimnāzijā un Tukuma otrā pamatskolā, mācījās bērni divās atšķirīgās izglītības iestādēs. Bet kā jau es runāju, dzīve met dažādus līkočus, un 2021. Gadā šīs abas divas izglītības iestādes ir apvienotas atkal kopā, un šobrīd tā ir viena izglītības iestāde Tukumraiņa valsts ģimnāzija. Ieskatoties vēstures lapaspusēs, var secināt, ka pirmajā brīvvalsts periodā skolā tika aktīvi kultivēts patriotisms. Ikdienas stundas sākās ar svētbrīdi, un periodiski tika vākti ziedojumi valsts mēroga aktuāliem projektiem. Kārlis Ulmanis, valsts prezidents, ir izteicis pateicību Tukuma pamatskolai par to, ka viņa ir 35 latus ziedojusi brīvības piemineklim. Un arī uzvaras piemineklim ziedoja naudu 1937. Gadā un par to arī saņēma pateicību. Lielas pārmaiņas skola piedzīvoja kara laika periodā, kad tika uzspiest okupācija un salausts skolas gars. Vienu piemēru tikai nosaukšu. Skolā darbojās sarkanā krusta pulciņš tāds, bet tad, kad Padomju Savienība okupēja Latviju, tad jau tas tika pārveidots par LPSR, sarkanā krusta biedrības pirmorganizāciju. Un, protams, tika izveidots sarkanais stūrītis un daudzas citas saistītas pārmaiņas ar Padomju okupāciju. Un tad, kad nāca Vācu okupācija, protams, ka arī tāda notika pārmaiņas. Un vēl, tad, kad ir pēdējais kara gads, 1944-45 gads, tad sakarā ar ļoti daudz ievainotajiem, skolēni tiek pārcelt uz citām telpām, uz muzeja telpām un arī uz bibliotekas telpām. Un mūsu skolā ir iekārtota Vācu lazarete. Un skolā atsāk darboties tikai 10. maijā. Arī padomi varas okupācijas gados skola piedzīvo pārmaiņas, tiek ieviesta kabinetu sistēma un mainīta ikdienas paradumi. Interesanti ir tas, ko arī rāda fotogrāfijas, ka skolā sākas diena ar rīta rosmēm, tādā padomiskā stilā. Mums vēl sava stadiona nav, tas tiek veidots tikai 70. Gados, un fotogrāfijā var redzēt, ka skolēni vingro ļoti aktīvi. Un, protams, obligātās politinformācijas gan skolēniem, gan skolotājiem, un pedagoģiskās padomes sēdēs protokolos var lasīt, ka visiem skolotājiem obligāti reizi ceturksnī ir jānoklausās politinformācija par starptautisko stāvokli. Nu, lūk tā. Un tad vēl 1958. Gadā pirmo reizi ir pabeiguši skolēni ar vidusskolas atestātu skolu. Tātad ar atestātu par iegūtu vidējo izglītību. Tomēr, lai kādi laika arī nebūtu skāruši skolas dzīvi, visa pamatā ir bijis, un joprojām ir skolotājs un viņa audzēknis. Skola lepojas ar saviem leģendārajiem skolotājiem, kas savam sirdsdarbam ziedojuši skaistākos dzīves gadus. Viena no tādām leģendām ir noteikti mūsu skolas direktore Gunda Gareine, kura strādāja mūsu skolā 60. Gados. Skolotāja ir bijusi unikāla ar to, ka viņa ir katru savu darbu dienu iemūžinājusi dienas grāmatā. Un tad, kad tapa mūsu skolas vēstures grāmata, tad mēs arī šīs dienas grāmatas izmantojām. Nu un 70. Gadi mūsu skolas vēsturē saistās ar direktoru Pēteru Kokinu. Atmiņas par šo skolotāju ir tādas, ka skolotājs direktors ir bijis ļoti stingrs, ļoti prasīgs. Nākot iekšā klasē, puišiem pārbaudījis matu griezumu, un ja gadījumā mati aizmugurē sasniedz krekla apkaklīti, tas nozīmē, ka frizieris jau sen gaida. Un trešā leģenda ir noteikti mūsu bijusi direktora Gunta Aumale. No viņas vēl joprojām mēs izmantojam savās ikdienas sarunās dažādus mīļvārdiņus, dažādus jēdzienus, piemēram, bitiņi un bitītes, domājot par skolēniem. Un noteikti arī tas slavenais teiciens, tiksimies zem skolas vecajiem ozoliem, tas ir Gunta Aumales teiciens. Smart.
Šobrīd mēs esam senā sēka 35. Kabinetā. Un visi tie absolventi, kas ir mācījušies mūsu skolā, zina, ka šis ir Rasmiņas kabinets. Mūsu mūzikas gars Rasma Valdmane ir bijis tas cilvēks, kuram mēs sakām paldies par to, ka šajā skolā mūzika sāk skanēt un skan vēl šodien. Mūzikas virziens tika atklāts 1968. Gadā, kad bērni mūzikas klasē spēlēja instrumentu, klavieres, akordionu, ģitāru, bungas, flautu, blokflautu, un tā tas ir arī tagad. Tāpēc mūsu skolā ir ļoti daudz koru, ļoti daudz ansambļu, individuālie solisti, instrumentāli ansambļi, vokāli ansambļi. Mūzika mūs mīl, un mēs mīlam mūziku. Bet skolotājai Rasmai Valdmanei mēs no sirds sakām viss siltāko, vismīļāko paldies. Ko ilgi jau sirsniņāju, es vēlos tev... Mēs paši radījām modas, darbojāmies, kas bija saistītas ar bijušajiem dziesmas svētkiem un tādus pseido tautstērpus. Radījām no darba apģērba materiāliem. Mums ir noteikti jāpateicas arī mūsu uzņēmumam, apģērba šūšanas uzņēmumam Snickers, kuri mums vienmēr piešķir dažādas audumus, un no tiem mēs radījām it kā tautiskus tautstērpus, bet tajā pašā laikā tas viss ir radīts no šodien tādiem sadzīvē lietojumiem, māju remontā lietojumiem materiāliem. Un ar to mēs startējām un ieguvām labus vērtējumus. Šodien skolas gars vīst caur deju un dziesmu, caur skaņu spēli, un ik viens, kas piedzīvoja savu skolas gaitu šajā vietā, vienmēr to turēs savā sirdī ar īpašu siltumu un mīļām atmiņām. Izglītība ir katra cilvēka pamats veiksmīgai karjerai. Jelgavas amata vidusskolā norisinājās sanāksme, lai pilnībā pabeigtu pirms 2 gadiem iesākto projektu, attīstīt karjeras ceļu, internacionalizāciju un pievilcību, izveidojot inovatīvas iniciatīvas apmācības. Šī programma, kura ir sagatavota bijusi 2021. Gadā, Jelgavas amata vidusskolā ienākot Ungāru, Franču un Itāļu kolēģiem, ir ļoti sena, tas ir pandēmijas laiks, sarežģīts laiks, un mēs iesākām parādot savu valsti kā līdzīgu pavārmākslā, konditorējā un viesmīgībā. Bet, ja mēs strādājām ar iepriekšējo projektu, ar tīro pavārmākslu, tad šeit faktiski mēs praktiski nestrādājām pilnīgi nemaz. Mēs strādājām tikai teorētiski, tikai ar papīriem. Un es varētu teikt, ne tik ļoti daudz mēs, kā Latvija, bet visvairāk to darīja Francija. Kristella, projekta vadītāja, mūsu partneru skolas direktora vietniece, faktiski pierādīja sevi kā ļoti, ļoti darbīgu, parādīja valsti, kura prot strādāt ar projektu, kura visu laiku liek strādāt, strādāt, strādāt. Mēs pabijām Francijā, mēs pabijām Ungārijā, mēs pabijām Itālijā. To, kādas viņiem radās pārdomas, to mēs nevaram pateikt. Bet katrā ziņā mēs šī projekta turpinājumam bija izvēlēti, kā partneru valstu. Jelgavas amata vidusskola ir jau sevi pierādījusi kā līdzvērtīgus partnerus Eiropas un pasaules kontekstā, un šāda pēcdiploma praksa Francijā, Itālijā un Ungārijā jauniešiem sniegs papildus izaugsmas iespējas. Šī projekta laikā mēs kopā ar partneru organizācijām, tas ir ar Francijas, Itālijas, Ungārijas un mēs Jelgavas amata vidusskolas komandu izstrādājām, un
tā kā diferencējām dažādus uzdevumus, kas būtu tā kā audzēknim jāapgūst šī praksē piedaloties pēc diploma. Tādi galvenās varbūt tēzes bija vienoties par to tātad starp šīm valstīm. Katras audzēknis, kas tā kā piedalītos šī projektā, katrā valstī tātad būtu 3 mēnešus, un katra valsts tātad piedaloties tajā laikā izstrādā šo programmu un nu, tā kā realizē. Šajā laikā noteikti ir arī nostiprinātas komunikācijas tādas saiknes, angļu valodas uzlabošana un pilnveidošana audzēkņiem. Un es domāju, tas ir ļoti labs izaicinājums. Šis projekts paredz mūsu partneru, Ungārijas partneru, franču, itāļu uzturēšanos Latvijā 3 mēnešus, par ko mums liels prieks patiesībā, jo mēs esam tik augstu līmeni sasnieguši, ka arī mēs viņiem varam dot mūsu jau noslīpētās prasmes un zināšanas. Un tāpat mēs brauksim, tad 3 valstis apmeklēs, mācīsimies, izdzīvosim viņu dzīvi. Un tas ir Eiropas mērķis, lai jaunieši kļūst atvērtāki, pieņemošāki. Un, protams, mums ir katram sava identitāte, jebkurā gadījumā, lai arī Eiropa ir vienota, bet franči vienmēr būs franči, un ungāri būs ungāri, un itāļi un latvieši būs latvieši. Un tas ir skaisti. Arī skolas sadarbības partneri un profesionālo nozaru asociācijas atbalsta Jelgavas amata vidusskolas pieeju projektu īstenošanā, jo tas pirmkārt dod iespēju sagatavoties, tādējādi veiksmīgāk sasniedzot izvirzīto mērķi. Ļoti pareizi, es arī kā darba devējs biju līdzi vienā no šiem plānošanas reizēm Ungārijā, un man ļoti simpatizēja tas, ka ļoti nopietni strādāja pie prakses, respektīvi vērtēšanas, pie prakses dienas grāmatām, kā šīs te programmas un to vērtējums būtu izvērtējums, respektīvi standardizējums pa visām 4 valstīm. Ļoti iedvesmoja šie te partneri, kas arī būtu piedalījušies kā darba devēja, kā vietas, kur notiek prakses. Respektīvi, tas ir ļoti noderīgi, ka no sākuma tiek stādus par punktiem, kāds būtu mērķis, kā to izpildīt, kā izvērtēt finālā un kā ļaut maksimāli daudz būt jauniešiem. Un ne tikai jauniešiem, mēs ļoti daudz iegūstam kā prakses devēji. Tātad informāciju, iespēju izglītoties, ja, tā ir izaugsme arī mums pašiem. Ja. Nu, lai finālā mēs nonākam pie tā labākā rezultāta, pie izglītota, pie zinoša, pie prasmīga jaunā speciālista. Domāju, ka audzēkņi būs lieli ieguvēji, jo pirmkārt viņiem būs iespēja iepazīt ungāru, franču un itāļu virtuvi, kas jau dod iespēju strādāt jau cita līmeņa faktiski uzņēmumos arī šeit Latvijā. Es aicinu, lai viņi atgriežas pēc šīm visām studijām, kas viņiem būs. Un otra lieta, protams, šī ir iespēja arī skolai, un ko es arī dzirdēju mūsu diskusijā, ka skola ir iemācījusies komunicēt ar dažāda līmeņa saviem sadarbības partneriem ārzemēs un ir uzaicināti vēlreiz īstenot projektu. Tas nozīmē, ka skola sevi ir pierādījusi, un par to man liels prieks. To, ka skola ir sevi pierādījusi, uzsver arī skolas pedagogi, kas projekta īstenošanā saredz tālākas perspektīvas. Viens no lielākiem plusiem šajos projektos piedaloties audzēkņiem, viņiem rodas lielāki mērķi, augstāki izaicinājumi, un katrā ziņā viņi nosprauž sev kaut ko vairāk, nekā varbūt šeit pat tikai uz vietas strādājot un mācoties. Šis projekts būs ļoti jauks ar to, ka audzēkņi, beidzot skolu, jau tā kā pastrādājuši arī nedaudz pa īstam, jau tā kā uzņēmumā, varēs papildināt savas zināšanas gada laikā 3 valstīs. Es domāju, ka tā būs neatsverama pieredze, ko varbūt viņi netūlīt novērtēs, bet pēc gadiem. Un sapratīs, ka tā bija brīnišķīga iespēja, ko šajā projektā tā kā tās būs iespēja izdarīt, iepazīties, uzzināt gan ēdienu pasniegšanas pamatus citās zemēs. Programmas katrā skolā ir atšķirīgas, katrā valstī viņas ir atšķirīgas.
Un es nedomāju, ka mūsu mācību programma ir sliktāka par citu valstu programmām. Mēs vienkārši gatavojam bišķirbūt savādāk. Mēs arī tāpat kā Itālijā, mēs tomēr cenšamies vietējos produktus izmantot uzturā. Tas, laikam, ir tomēr katras valsts mērķis popularizēt savu vietējo produkciju. Es domāju, jaunieši, paskatoties, apgūstot šo pieredzi ārzemēs, varēs arī paplašināt šeit mūsu ēdienu klāstu, kāds ir Latvijā. Man gribētos, lai viņi visi kaut kur aizbrauc un vienmēr atgriežas mājās, jo Jānis šīs zināšanas ir arī šeit atpakaļ uz mājām. Tad es vēl varbūt no savas pieredzes arī gribētu pateikt, kad es pirms kādiem 12 gadiem, kad biju pati praksē Itālijā. Es gribētu, ka šajā projektā jaunieši to novērtētu un arī, kad tomēr viņi atgrieztos. Jaunieši ir apņēmības pilni un novērtē visas iespējas, ko skola tiem sniedz. Jo tas dod spārnus, lai spētu lidot tālāk, sasniedzot jaunas virsotnes. Protams, es piedalītos, jo tādu iespēju palaist garām nevajadzētu, jo pats cilvēks varētu iemācīties daudz ko, pilnveidot savas tagadējās prasmes un zināšanas pavārtņu jomā. Atbūties arī ar citiem cilvēkiem un iepazīt arī citus cilvēkus pašu kultūru un kulināriju. Jelgavas amatu vidusskola ir pašvaldības skola, un ļoti bieži ir tāds priekšstats, ka tās pašvaldības skolas ir tā kā, mazliet citādas nekā, piemēram, izglītības un zinātnes ministrijas pakļautības skolas. Bet ir tas pierādījums, ka nē, nav godīgi sakot svarīgi, kas ir dibinātājs, ir svarīgi tas, kādi cilvēki strādā skolā, vadība, pedagogi, un, protams, arī kādi ir jaunieši, kuri patiesi vēlas apgūt profesiju un izdara to ļoti veiksmīgi. Visa projekta izstrādes laikā Jelgavas amatu vidusskola strādāja pie četriem aspektiem, kas šodien palīdz skaidri virzīties tālāk. Tā bija komunikācija, tā bija angļu valoda, tā bija katras valsts virtuve, jo faktiski mūsu latviešu valodas virtuves māksla ir uzrakstīta vesela mēneša garumā šeit mācoties Latvijā. Tā ir dienestgrāmata digitāli. Dienestgrāmata digitāli mums jau no darba vidē balstītājiem mācībām faktiski ir ielāgota, un vairs tas nekas jauns nav. Arī Zoom sanāksmes, kas ir nākušas 5-4 gadu garumā strādājot projektos, mums vairs nekas nav jauns. Es te esmu pierakstījusi, apliecinājums ir mazliet jauns, apliecinājums mums ir jāizdomā. Es jau sen esmu pierakstījusi, ka mums pat nav vajadzīgs jauns projekts, bet Erasmus plus mobilitātes projektā, mēs kaut tūlītas varam izvēlēties 2, 3, 4 jauniešus, un šos jauniešus vienu mēnesi, 2, 3, 4 nosūtīt pa valstīm. Es saprotu, ka itāļu partneri tam jau ir gatavi decembrī, kā viņi uzprasīs mums, kā tas notiks, es to es nevaru pateikt. Kristela, Jāra, Anna-Marija, jūs bijāt brīnišķīgi, ārkārtīgi prasīgi partneri, lai Dievs dod, ka šie projekti mums turpinātos, ka mums izdotos, un maniem kolēģiem, direktoriem arī ļoti liels sveiciens no Latvijas. Paldies jums par šo projektu!